mīļie mākslinieki, ka jūs neatteicāt, paldies. Un mēs, man liekas, ka ļoti, ļoti skaisti pavadīsim šito pēcpusdienu. Viens otram pasmaidīsim, viens otru uzrunāsim. Un būsim šodien tiešām ar pilnu dvēseli un sirdi dzejā. Dosim vārdu pašiem māksliniekiem. Es mācāšu ķemiešu blokā. Lai dien šajā budīgajā rudens dienā priecājos jūs visus redzēt. Mīri jauku atpūtu, burvīgu pēcpusdienu. Lūdzu, mēs esam Adriana Purenska, Viktors Purenskis, Edils Dambis, Marta Lāca un Zina Cekuze. Lūdzu, mazā mācīnīs. Lapas rudenī tik dažādas krāsainas, sausas un slapjas, tā arī mēs esam tik dažādi. Cilvēkam vienmēr bijusi varas kāra cīnīties par sevi, par savām robežām, par savu vietu virs saules, uz zemes, par savu mīlestību, par savu valsti. Citām tātām savas zemes nav. Mūsu valstīts Latvijā šogad paliek 100 gadu. Kā Latvijas teritorija sauca agrāk un kas to apdzīvoja, un kā viņi cīnījās par savām robežām, tā ir vēsture. Livonija, Sēlija, Prūsija, Lahti, Balti, Vāci, Krīvi un tā tālāk. Ir mūsu zemiči. Mēs katrs kādu mīlam, kādu nemīlam, kādam patīkam, kādam varbūt nepatīkam, bet mēs esam atnākuši baudīt vārdu, kurš uzrunā katru atsevišķi. Un savādā ir vārdi, lietvārdi, kur sadzīvē sarunvalodā tik ļoti bieži lietoti. Un dažiem no mums ir tas tots ar tādu vārdu, uzvārdu staigāt visu mūžu vai daļu no mūža. Un vēl ir pat skaistas dziesmas uzrakstītas. Mēs šoreiz runāsim par dzenītiem mūziķiem. Kurš gan nezina dziesmu, palaid savu puķīti pa dambi. Manuprāt, tas ir Dieva dāvāns talants, ar kuru cilvēks var dalīties. Piesaku un priekšroka šoreiz ir tālām ciemiņam no Rīgas, Egīlam un Dambim. Priecājos atkal viesoties rojā. Es nekad neaizmirsīšu pirmo reizi, kad es pie jums uzstājos. Tas gan bija Tautsamā bibliotekā. Tā arī bija mana visgarākā uzstāšanās mūžā. Bija divas oficiālās stundas un vēl trīs kopā 5 stundas, kamēr es nesākās teātrs. Tas bija vienreizēji. Un arī tas, kā rojnieki, man vienmēr ir uzreiz pieņēma kā pirmo, kaut gan rojnieki sveši tā nemaz netiek. Nu, tā kā Dzintrieva iesāka ar Latvijai par Latviju, tad es nosāku nolasīšu vienu tieši Latvijai 100, es tam mazliet kaut ko citu. Šis ir no jaunās manas grāmatas, kur ir burtiski divas dienas apakaļ no tipogrāfijas tikai atvesti. Te Latvija šogad apricinus gadu. Locītai, mocītai, dažādos vējos, austrumu, rietumu, pašmāju vētrās, kurās vairs nezina, kam pieder valsts. 100 gadu ir skaitlis, apaļš un jauks.
Bet vēsturi tava nav tikai simts. Tā ir ļoti sena un ļoti dziļa, kā tauta, kas nāk no baltu cilts. Aizmirst tā vēsturi atgriežas atkal. To atņemt tev nevar iti neviens. To brāļu kapu maigajā klusumā senču gari nesā sev līdzi. Dzims jaunu dēlu un jaunas meitas. Tie zina, kas ir viņu vēsturi valsts. Tie stāvēs un kritīs par tevi Latviju. Jo dzimtenes citas tiem nebūs nekad. Lai pērkons tās sargā un laima vada. Lai māras krusts neatstāja tevi nekad. Lai jumis pārklāja tevi un laukus Latviju, kurai šogad ir simts.